Saņēmusi valsts prezidenta Edgara Rinkeviča oficiālu aicinājumu, Evika Siliņa ir ķērusies pie jaunā ministru kabineta izveides un šodien norisināsies sarunas ar potenciālajiem koalīcijas partneriem. Jā, visticamāk, ka nākamās koalīcijas kodola varētu veidot jaunā vienotība, apvienotais saraksts un zaļo zemnieku savienība. Lielais jautājums šobrīd ir par ceturto partneri – Nacionālā apvienība vai progresīvie. Visticamāk, premjerkandidātei nāksies izvēlēties tikai vienu no viņiem, jo Nacionālā apvienība jau vairāk kārt uzsvērusi, ka vienā koalīcijā ar progresīvajiem nestrādās. Par to tuliņ runāsim ar Nacionālās apvienības pārstāvi Jāni Dombravu. Labrīt. Labrīt. Jā, nu tātad mēs situāciju jau īsumā ieskicējām. Mēs atceramies, ka arī iepriekšējās Kariņa valdības tapšanas gaitā bija ļoti līdzīga pretstāvēšana starp progresīviem un Nacionālo apvienību. Varbūt atgādniet, kādas tad īsti ir tās principiālās pretrunas, kādēļ nu, jūs neredzat, ka varētu darboties vienā valdībā? Jā, ir daudz lietas, ko varētu minēt saistībā ar to, kas ir noticis pirms vēlēšanām no progresīvo puses par politiskiem uzskatiem, par simpātijām pret komunistisko ideoloģiju, bet es gribētu uzsvērt tās darbības, kas ir notikušas arī šīs saimes laikā. Tā ir valsts aizsardzības dienesta ieviešanas kavēšana. Tie ir jautājumi, piemēram, par grozījumiem, ka valsts un pašvaldību iestādēs būtu jāstrādā valstī lojāliem cilvēkiem, ka viņi ir viegli atbrīvojami no darba, tur progresīvie balsoja pret. Un vēl vesela virkne šādi jautājumi, kur ir saistīti ar drošību, ar valsts aizsardzības spēju stiprināšanu, kur man pat tā progresīvo pozīcija ir neizprotama, ka dažos jautājumos pat Latvija pirmajā vietā spēja nobalsot atbilstošāk drošības interesēm nekā progresīviem. Man tiešām nav izprotama, kāpēc viņi tā rīkojās. Bet ja jūs lepni tagad aiziesiet opozīcijā, ja reiz Evika Siliņa vēlēsies tos progresīvos ņemt, tad opozīcijā jums būs vēl mazāks iespējas kavēt šo lēmumu virzīšanu, kas ko varētu veikt šādu koalīciju? Mēs lepni neesam plānojuši iet opozīcijā. Mūsu primārais mērķis ir strādāt valdībā, un es domāju, ka tas ir iespējams. Arī līdzinējā valdība ar trīs partijām ir apliecinājusi, ka ir spējīga strādāt un sakārtot ļoti strauji, ļoti būtisks jautājums tieši saistībā ar valsts drošību. Un, nu, faktiski tā, protams, ir vienotības izšķiršanās, kādu viņi piedāvā šos koalīcijas modeļus un par ko arī varēs vienoties visas partijas. Bet pagaidām vēl neviens konkrēts koalīcijas modelis nav uzlikts galdā. Bet principā jūs nu, tagad jau uz šīm sarunām, kuras kā premjera amata kandidāta vada Evika Siliņa, jūs iesiet ar domu, ka jūs gribat būt koalīcijā, bet nu, skaidrs, ka ne tad, ja tur ir progresīvi. Ja, nu, mēs vienmēr esam teikuši, ka mēs neskatām nekādas problēmas arī, lai darbu turpinātu jaunās vienotības apvienotā saraksta un Nacionālās apvienības valdība. Jā, tagad būs cits premjerministrs, ir jāvirs cits ārlietu ministrs un arī attiecīgo labklājības ministrs. Bet mēs nesaskatām nekādas problēmas šīm trim partijām turpināt darbu. Protams, ja kaut kādu papošanāšanās spēc, lai veikt kaut kādas kosmētiskas uzlabojumus, ir nepieciešams pieaicināt ceturto partneri vai kādas atsevišķu grupu ar deputātiem, protams, par to var runāt, bet mēs nesaskatām nekādas problēmas šīm trim partijām turpināt darbu. Šodien jūs arī runāsiet, tiksieties ar Eviku Siliņu partijā. Kā jūs viņu pārliecināsiet par to, ka Nacionālā apvienība tomēr būtu labāks kā ceturtais partners, nevis progresīvie? Kas būs tie jūsu argumenti? Mēs šādi nemēģināsim pārliecināt. Mums ir konkrētas lietas, ko mūsu Nacionālās apvienības valde ir pieņēmusi kā lēmumu, ar kurām mēs ejam uz šīm sarunām. Tā ir gan drošības jomas stiprināšana, gan ekonomiskās attīstības veicināšana, gan padomju okupācijas seku likvidēšana Latvijā, gan latviskās identitātes nostiprināšana. Tās ir lietas, ar kurām mēs iesim uz sarunām, tāpat kā mēs gājām uz sarunām ar Rinkeviča kungu, kur mēs atradām daudz kopsaucējus. Un mēs arī sagaidām no vienotības skaidrojumu, kādu viņi redz tā turpmāko valdību, valdības darbu, cik tas būs koģiāls, kāda varētu būt sadarbības principi, mums tie būs būtiski.
Jā, jūs teicāt, ka nu, jums nebija problēma strādāt arī šajā trīs partiju valdībā, bet nu, es domāju, ka arī sabiedrība redzēja, ka diezgan grūti jau tas darbs gāja. Nē, bija ļoti labi, drošības jomā es neatceros nevienu valdību, kura būtu spējusi pusgadu laikā sasniegt tādus rezultātus. Piemēram, ne tikai nobalsots par valsts aizsardzības dienas, bet viņš faktiski tika ieviests. Tika pieņemts Elijas poligonu likums uzsākt praktiskie darboji šo Elijas poligonu virzīt uz priekšu. Tika panākts vienošanās ar starptautiskiem partneriem par to, kādi lēmumi tiek pieņemti Viļņa samitā attiecībā uz mūsu valsts drošības stiprināšanu, paredzot, ka Latvijā tiks izvietots brigādes līmeņa karaspēks, tātad NATO valsts karaspēks Latvijā. Starp citu, šajā vietā es gribēju nedaudz pārstraukt. Jā, ja tagad koalīcija tiek papildināta ar ZZS, jūs minējāt ar NATO karaspēku, mēs zinām, Aivara Lemberga nostāja pret NATO, bet pret ZZS jums tādas sarkanās līnijas kā pret progresīvajiem nav? Mēs uzskatām, ka pats optimālākais sadarbības modelis šajā saimā ir iespējams starp šīm trim partijām. Attiecībā uz Zaļo zemnieku savienību šādas sarkanās līnijas nav un galvenokārt tas ir arī tāpēc, ka mēs esam redzējuši, ka ZZS frakcija saimas balsojumos ir balsojusi tiešām pietiekami pragmatiski šajos drošības jautājumos, saprātīgi. Un jā, mums arī rada jautājums par šo Ventspils ietekmi, sauksim to tā, mūsu kolēģiem no apvienotā saraksta rada ļoti liels jautājums, ņemot vērā, ka viņi varbūt vēl labāk pārzina šo Zaļo zemnieku savienības iekšējo organizāciju. Tie ir arī jautājumi, kur jaunās vienotības premjera amata kandidātei būs jāatbild. Kā viņi saskata iespēju nodrošināt šo darbu, neiesaistot tātad Lemberga kunga praktisko lēmumu pieņemšanā. Tas ir viens no jautājumiem, ko būs jāatbild. Protams, labprāt, mēs uzklausīsim to un tad arī mēģināsim saprast, vai ir iespējams šāds valdības modelis vai nē. Bet principā vai jūs prognozējat, ka Evikai Siliņai izdosies tādu vai citādu valdības modeli izveidot gan ātri un nebūs jāmeklē cits premjeramata kandidāts? Nu, to mēs redzēsim. Es negribu zīlēt kafijas biezumos. Nu, vēl pirms cik tur, aptuveni divām nedēļām Kariņa kungs ļoti skaidri pauda, ka viņam ir gatavs šis alternatīvais 52 deputātu modelis. Varbūt arī tikpat labi ir lēmums iet uz šādu modeli, bet es esmu sadzirdējis, ka ir pozitīvs atsauksmes par Inkeviča kunga teikto, ka ir jāsāk visu no balts lapas. No to es uztveru, ka šo 52-nieku Inkeviča kungs ir aicinājis paņemt nos no galda un tomēr runāt par cita veida koalīcijas modeli. Jā, un vēl valdība šondēļ vienojās papildus divus gadus dot valsts valodas apguvēju Krievijas pilsoņiem, kur šeit pastāvīgi dzīvo. Kā jūs šo stiepšanu garumā mazliet vērtējat? Nu, es to vērtēju ļoti kritiski, tāpēc, ka ja likums ir pieņemts, tad ir ļoti būtiski, lai likuma var tiktu ievērot. Ir pietiekami daudz apzinīgi Krievijas pilsoņi, kuri šajā ģeopolitiskajā situācijā ir sapratuši, ka viņi vēlās saistīt savu turpmāko dzīvi ar Latviju, ir gatavi tātad apgūt latviešu valodu vai arī apliecina latviešu valodu zināšanas, ir spējīgi iziet cauri drošības iestāžu pārbaudēm, jo viņi vienkārši vēlās savu turpmāko dzīvi arī saistīt ar Latviju un iespējams kaut kad nākotnē integrēties vēl vairāk. Varbūt kāds arī mēģinās naturalizēties, bet ir cilvēki, kas nu, faktiski ir uzpļāvuši Latvijas likumdošanai un tas ir absolūti nepareizi mēģināt pakārtot likumus likuma pārkāpējiem. Tā ir liela kļūda virzīt šādus grozījumus. Pagaidām gan šie grozījumi vēl nav sasnieguši Saeimu. Es ceru, ka tomēr mani kolēģi divreiz apdomās, vai tiešām mums ir šāds solis jāsper. Jo tas parādīs ļoti sliktu precedentu ne tikai attiecībā uz šiem Krievijas pilsoņiem, kas ir ignorējuši likuma prasības, bet arī uz jebkuru citu likuma pārkāpēju, kurš uzskata, ka uz viņu likuma neatiecās un gaida brīdi, kad likuma tiks pakārtot viņam labvēlīgā virzienā. Tas ir ļoti negatīvs precedents jebkurai Eiropas valstī. Vai šo jautājumu šodien apspriedīsiet arī ar premjeru kandidāti? Iespējams, jā. Es atgādināšu, ka pirms vairākām nedēļām Kariņa kungs šo uzstādīja kā vienu no izšķirošiem jautājumiem, arī, ko viņš saskata ne tikai šie
pieci, bet arī šis Krievijas pilsoņu jautājums, kur mēs pateicām, ka nē, mēs šajā jautājumā neredzam, ka būtu jāveic kādas izmaiņas likumos. Mums ir konsekventi jāpilda Latvijas Republikas Saeimas pieņemtie likumi. Ir jāpilda tas, kas ir teikts cilvēkiem vairākā gada garumā, ka jums ir jānokārto valodas eksāmens un jāspēj iziet drošības iestāžu vietas, ja jūs vēlaties palikt Latvijā. Ja jūs nevēlaties palikt Latvijā, tad jūs varat atgriezties savā pilsonības valstī. Tad, atgriežoties pie tās valdības veidošanas un noslēdzošais jautājums. Nacionāla apvienība šķietkos pašas izveidas 2011. Gadā vienmēr ir bijusi koalīcijas partija. Arī jums arī visa politiskā pieredze visā saimās, kuras esat ievēlēts, esat bijuši pozīcijā. Ja tomēr piepildās scenārijs, ka nokļūst opozīcijā, Nacionāla apvienība ir spējīga strādāt opozīcijā, izdzīvot opozīcijā ņemot. Vairāk, ka tādas pieredzes nav. Pieredze ir bijusi 10. Saimā. Bet ir bijusi. Protams, jebkurai politiskai partijai mērķis ir noteikti būt valsts vadībā un vistiešākā veidā izpildīt vēlētājiem dotos solījumus, bet ir jautājums par cenu, uz kādām tiek sagaidīts šī solījuma izpilde, un mēs noteikti neesam gatavi nodot savus principus, lai tikai būtu valdībā. Un tad tas ir skaidrs signāls bijis nereizi vien, ka mēs neraujamies uz valdību tikai, lai tur būtu, bet mums ir svarīgi izpildīt vēlētājiem dotos solījumus. Un ja mēs kādā brīdī neredzam, ka mēs to varam izdarīt, tad arī, protams, ir iespējams darbs opozīcijā. Tas nav labi, tas nav pozitīvi, bet tāda iespēja.